Pēc diviem gadiem Latvija svinēja savu 100-gadu jubileju. Jau šobrīd notiek aktīva gatavošanās plānošanas procesi un paredzēto darbu koordinēšana Latvijas pilsētās un reģionos. Tāpēc Latvijas Republikas kultūras ministrijas Latvijas valsts 100-gadus birojas sadarbībā ar Kurzemes plānošanas reģionu Kuldīgā organizēja semināru Latvijas 100-gadus pasākumu koordinatoriem. 2017. Gads, tātad tas ir nākamgad, mēs sākam svinēt. Un kā jau mēs esam iepriekš arī sabiedrību informējuši, ka Latvijas 100-gadus svinības būs 5 gadu garumā. Pirmā aktivitāte, protams, 2017. Gads ir Latgale, ar Latgales kongresu, pēc tam Valka, nu un tad arī visas pārējās valstiski nozīmīgās pilsētas, gan Liepāja, gan Rīga, Jelgava. Cēsis. Šobrīd Latvijas mērogā notiek semināri, kuros tiek doti konkrēti uzdevumi, kas tiek piedāvāti svētku valstiskajā programmā. Uzklausītas idejas veidot kopīgu svētku programmu. Seminārā Kuldīgā pašvaldību 100-gadus koordinators stāstīja par jau līdzinājo pieredzi un plānotajiem pasākumiem attiecīgajā novadā. Kuldīgā šis 100-gadus gaidīšanas laiks būs aktivitātēm bagāts. Piemēram, jau šogad pie restaurētā vecērā atslam tiks atklāts piemineklis novadniekam izcilam latviešu kultūras darbiniekam Evaldam Valteram. Vēl Kuldīgā būs tādi pasākumi kā 100 labu darbu Latvijai, 100 ozolu Latvijai un citas interesantas nodarbes. Mēs ļoti ceram, ka līdz 18. Gadam mums izdosies realizēt tātad šo te ideju par radošo klāsteru Kuldīgā, kurš top sadarbībā ar radošajām industrijām un Latvijas Mākslas akadēmiju. 2018. Gads ir gads, kad 10. Reizi Kuldīgā notiks starptautiskais čellistu konkurss. Tas būs 10. Konkurss, un mēs viņu esam iecerējuši daudz plašāk un vērienīgāku, pievienojot konkursam klāt arī festivālu programmu, kas būtu pieejama plašākai auditorijai un plašākai sabiedrības daļai. Tad, protams, liels akcents šajā te jubilejas pasākumu virknē tiks likts uz ķoniņu kultūrvēsturiskā mantojuma atjaunošanu. Tāpat tik viena pašvaldība aicinātu piedalīties Baltā galdautu svētkos, kas notiks jau nākamā gada 4. Maijā. Tad ik viens latvietis savas valsts patriots iedzīvotājs ir aicināts šo svētku aizsākt savā ģimenē. Šie svētki ir veids, kā veidot dzīvo komunikāciju, apsēsties pie kopējā galda, pārunāt savas ģimenes saknes, kremdēties vēsturiskās ģimenes atmiņās un galvenais stāstīt par saviem tēviem, vectēviem, varoņiem, kas cīnījušies par mūsu valsti. Seminārā par savu gatavošanos nozīmīgajai jubilejai dalījās arī Rojas novada pārstāvji. Gribam pabeigt, var teikt, Telnieka Viļņa titāna ieceri, akmens burinieku rojā, pārveidojot to par strūklaku, jo 1884. Gadā Dambekalna dzimta uzbūvēja Gafela Šoneri, kuru nosauca vārdā Latvija. Es domāju, ļoti labi sasaucas ar mūsu vietu. Nu, un tad vēl mums gribētos uzaust savu 100-gadus karogu pa visiem kopā, ko svinīgi uzvilkt. Mastā 18. Novembrī Latvijas 100-gadē. Brocēnu novadā ceļā uz 100-gadi jau notiek dažādi izglītojoši pasākumi. Tāpat novada pētniecības procesā tiek iesaistīti skolēni. Skolas nodod savus filmiņus pa novada cilvēkiem un arī prieks, ka nemeklē tos, kas varbūt kādreiz ir bijuši aktuāli un daudz strādājuši priekš novada, bet tieši šodien esoši cilvēki un jauni cilvēki, ko viņi dod. Un tad tas padara to piedarības sajūtu, manuprāt, tādu jaunietim saprotamāku, taustāmāku un arī viņš ir ieinteresētāks nodarboties ar novadu pētniecību. Latvijas 100-gadus svinību mērķis ir stiprināt valsts gribu, piederības izjūtu, stimulēt sabiedrības aktivitāti, aktualizēt Latvijas vēstures jautājumus un definēt Latviju kā 21. Gadsimta nacionālu valsti. Latvijas 100-gadus svinību organizēšanā tiek iesaistīts ik viens novads un pilsēta. Baiba Podniecība, Benefelda, Alans Peršovics, Skrūnas televīzija.